Aprēķina laulības un Frankensteina koalīcija. Tik dažādas apzīmējumas vēl pirms darba sākuma izpelnījies jaunais Rīgas domes vairākums mēra Viļņa Ķirša vadībā. Par spīti raibajam sastāvam un biedru agrākajām nesaskaņām, jaunā koalīcija sola piesaistīt galvaspilsētai investīcijas, turpināt cīņu ar korupciju un, strādājot pie nākamā gada budžeta, iesaldēt deputātu algas. Plašāk par teju 10 stundu garo dienu Rīgas domē stāsta Aneta Bērtule. 3 gadus pēc Mārtiņa Staķa kļūšanas par Rīgas mēru tā dēvētās pārmaiņu koalīcijas laiks ir beidzies, bet pārmaiņas galvaspilsētā gan tikai sākas. No šodienas Rīga ir jauns mērs, jauna koalīcija un turklāt ar jaunu nosaukumu. Mēs šo sauksim par sadarbības koalīciju. Tā dienas sākumā vēl mēra amata kandidāts Vilnis Ķirsis, parakstot sadarbības memorandu ar 3 līdzšinējiem koalīcijas partneriem, vienu agrāko Latvijas attīstībai un arī no sākta gala opozīcijas partiju gods kalpot Rīgai. Šodien mēs saprotam, ka sadarbība ir tas vārds, kas mums iepriekš varbūt ir nedaudz pietrūcis. Teiksim, ka iepriekšējā koalīcija iespējams salīdzinot varētu būt kā tāda precēšanās 18 gadu vecumā aiz mīlestības un ideāliem, varbūt bez īsti tādas patiesas sapratnes, kā kopīgi dzīvot. Šī ir tāda kā aprēķina laulība. Un varbūt aprēķina laulība kādam neizklausās labi, bet jāatzīst, ka statistika liecina, ka aprēķina laulības mēdz būt vienas no stabilākajām. Jāpasaka paldies arī iepriekšējam mēram Mārtiņam Staķim, kurš bija kustības parkandidāts nākot uz vēlēšanām. Latvijas attīstībai, kas veco koalīciju pēc ilgstošām nesaskaņām pameta pagājušā gada beigās, jaunajā vadīs mājokļu un vides komiteju. Mums ir jāveido īres dzīvokļu programma, lai veicinātu to piedzīvotāju atgriežas Rīgā. Savukārt pārmaiņu koalīcijas daudz kritizētie gods kalpot Rīgai, sadarbības koalīcijā vadīs sociālo lietu komiteju un izvirzīšu arī vairākas savas prasības. Mēs esam ierakstījuši arī memorandā, ka iesaldēt vēlētu amatpersonu atalgojumus, to pieaugumu. Konkurenti Ķirsim cīņā par mēra amatu netika virzīti un arī vairākas stundas ilgajā kandidāta iztaujāšanā piedalījās viens saskaņa. Tiesa, sākoties debatēm, tribīnē kāp arī progresīvie, pārmetot, ka šodien izveidotā koalīcija bijusi iecerēta jau sen. Mēs redzam, cik ļoti var ticēt Vilniņu Ķirsim un viņa godaprātam. Tāpēc uzdot jautājumu šodien un sagaidīt patiesas atbildes nebija jēga. Galu galā par Ķirsi kā Rīgas mēru nobalsoja 33 no 60 deputātiem. Viņu vidū arī 3 neatkarīgie, no kuriem viens, Kaspars Spunde, jau pievienojies Nacionālās apvienības frakcijai. Vieglas dienas es jums atlikušajā šajā sasaukumā nesolu. Saskaņa no daudzām daļām salipināto koalīciju sauc par Frankensteina koalīciju. Es domāju, ka šajā koalīcijā jau ieprogrammēta teiksim, tā problēma, un jautājums ir tikai par to, cik ilgi šā koalīcija eksistēs. Kā veiksies jaunajam mēram? Es, protams, gribētu dzirdēt lielākas ambīcijas, lielākus mērķus, jo tāpēc, ka Rīga tajā pozīcijā, kurā mums ir, noteiksim, iedzinēja lomā. Ar 2 gadiem pietiks, lai atgūtu zaudēto vēlētāju uzticību? Nu, strādāsim, lai tas tā būtu. Protams, nevienam nekas šeit nav garantēts apsolīts. Jā. Agrākajam vicemēram Vilnim Ķirsim, kļūstot par mēru, Rīgai nu būs nevairs 3, bet 2 vicemēri – Linda Ozola no Kots Rīgai un Edvards Ratnieks no Nacionālās apvienības. Aneta Bērtule, Denis Benke, Igors Stāts, Latvijas televīzija.